Šoreiz raidījumā vakara vēstis skatieties. Vidzemes slimnīcā noslēgušies vērienīgi rekonstrukcijas darbi. Sagaidot Latšplēša dienu un valsts svētkus, Cēsu jaunieši noskaidro, ko cēsniekiem nozīmē vārds varonība. Madonā atklāta Latvijā pirmā 20 grafikas mākslinieku kopistāde. Ārstniecības apstākļi Vidzemes slimnīcā šobrīd pielīdzināmi situācijai labākajās Rietumeiropas ārstniecības iestādēs. Piesaistot līdzekļus no Eiropas reģionālā attīstības fonda, rekonstruēts slimnīcas A korpus, kurā izvietotas terapijas, traumu, ķirurģijas nodaļas, kā arī dzemdību un jaundzimušo intensīvās terapijas nodaļas. Tāpat pārbūvēts arī slimnīcas pagrabstāvs, kurā tagad atrodas darbinieku ģērbtuves un sanitārās telpas, kā arī nomainīti trīs lifti. Projekta kopējās izmaksas sasniedz teju 2,6 miljonus latu. Jāmin, ka pēdējos gados Vidzemes slimnīca realizējusi vairākus vērienīgus projektus, kas būtiski ļauj uzlabot sniegto pakalpojumu kvalitāti. Kopumā mēs esam apguvuši vairāk kā 5 miljonu Eiropas naudas, un šis ir kāds piektais projekts, un prānā ir vēl trīs, kuros mēs jau esam uzsākuši savu darbību, vai arī notiek jau projektēšanas darbi. Tā kā, protams, visaktīvākā rekonstrukcija un modernizācijas slimnīcās sākās ar 2004-2005. Gadu, tad, kad Eiropas naudas ienāca Latvijā. Situāciju pirms remonta mediķi atceras nelabprāt. Noplukušas sienas un drūpošs apmetums kādreiz bija ikdiena. No to nomainījušas ērtas trīsvietīgas vai vienvietīgas palātas ar individuālo sanitāro mēzglu, labiekārtoti procedūru un manipulāciju kabineti, kā arī telpas darbinieku atpūtai. Nevarēja tālāk tā, jo citādi jau pacients ierodās un sajūta tāda, ka kaut kādā bedrē ievada. Nu, bišķi pārspīlēti, bet tā. Ar nepacietību pirmo mazuli renovētajās telpās gaida dzemdību nodaļa, kas savās mājās atgriezīsies 10. novembrī. Pēc renovācijas nodaļā atkal varēs notikt ģimenes dzemdības, kas projekta realizācijas laikā nebija iespējams. Jaunajām māmiņām un mazuļiem nu būs pieejama daudz ērtāka un patīkamāka dzemdību vide. Līdz šim bija tā, kad māmiņa, kas nāca uz dzemdībām, viņa uzturējās pirmdzemdību palātā un uz dzemdību zāli viņa gāja tieši uz pašu to dzemdību brīdi. Tad šobrīd jaunā māmiņa ienāks dzemdību zālē jau ar pašām pirmajām sāpēm, ar pašām pirmajām pazīmēm, ka viņa ir sākušās dzemdības. Un tur viņa kopā ar tēti uzturēsies līdz pat dzemdību beigām un vēl 2 stundas pēc dzemdībām. Ja? Tā kā visu to dzemdību procesu un pati dzemdēšana viss notiek vienā telpā nepārvācoties. Projekta ietvaros Vidzemes slimnīcas dzemdību zālē uzstādīta certificēta ūdens dzemdniecības vāna. Līdz šim tāda bija pieejama tikai Siguldas slimnīcā. Ar speciālu ergonomiku, lai dzemdētājai būtu ērti, gan spiest, gan atspiesties, gan ieņemt attiecīgās pozas, lai šis bērniņš vieglāk nāk pasaulē. Īpaši vēl vanna ir ar to, ka termoregulācija viņai ir iespējama, ja tas nozīmē, ka ūdens ir uzstādīta noteikta temperatūra un visas šīs, teiksim, 2 vai 3 vai pat 4 stundas, cik viņa atrodās ūdenī, tad ir visu laiku konstanta patstāvīga temperatūra. Pārsteigts par Vidzemes slimnīcas grandiozajām pārmaiņām ir arī tās ilgadējs direktors Uldis Laucis. Viņš atceras, cik smags un sarežģīts savulaik bija slimnīcas celtniecības process. Šobrīd paveikto viņš pielīdzina apstākļiem labākajās pasaules slimnīcās. 10 gadus atpakaļ es apmeklēju daudzas pasaules ārstniecības iestādes attīstītākās valstīs. Šāda līmeņa iestādes, kas ir šādā kvalitātē, izveidots un uzcelts, es neesmu redzējis un neatceros. Tā kā gribas novēlēt, lai neskatoties uz visiem tiem apstākļiem, kādi šodien mums ir valdībā un medicīnā un valstī, es domāju, ka šiem apstākļiem ir jāpalīdz vismaz slimniekiem atveseļoties un vēlmēji mediķiem strādāt slimnieku labā. Slimnīcas valdes priekšsēdētāji vērtēja, ka pacienti, kuriem būs nepieciešama medicīniskā palīdzība, būs vienmēr. Jautājums ir par mediķiem, tādēļ slimnīcā cer, ka kvalitatīva vide un izaugsmes iespējas piesaistīs zinošus speciālistus, kas vēlēsies strādāt Vidzemes slimnīcā. Veikalā Sāga Valmierā dārs ielā 11. Jauns pievedums. Piepildi savu vēlēšanos Tirdzniecības centrā Valletā.
No 1. līdz 30. novembrim iepērcies katrā stāvā, 1., 2., 3. un 4. vismaz 5 lata vērtībā. Piedalies loterijā un laimēs savu kārotāko preci no jebkuras Valletas tirdzniecības vietas. Loterijas noteikums lasi valleta.lv. Tavs tuvākais tirdzniecības centrs – Valleta, pašā Valmieras centrā. Jau otro gadu Latvijas dabas muzeja sadarbībā ar Gaujas Nacionālā parka fondu aicināja iedzīvotājus priekš Līgatnes dabas takās mītošiem dzīvniekiem sarūpēt ozola zīles, kuru laikā uz dabas muzeju nogādāti aptuveni 500 kg ozola zīļu. Šogad muzeja apmeklētāji bijuši daudz aktīvāk ozola zīļu lasīšanā, jo pērn uz muzeju apmeklētāji bija nogādājuši tikai 124 kg ozola zīļu. Līgatnes dabas takās ozola zīļu ēdā ir 4 meža cūkas, 5 aļņi, kā arī prāvs stirnu bariņš. Ar ozola zīlēm našķojoties arī Līgatnes dabas taku lāči un par iedzīvotāju sarūpētiem ozola zīlēm priecāsies arī 5 staltbrieži un vāveres. Valsts policijā saņemta informācija, ka laikā no 1. novembra iekļūta Svētā Nikolai Pareizticīgo baznīcās Kujenes pagastā, kur nozakti vairāki kulta priekšmeti, 4 durvis ar kanoniskiem attēliem, kuru izgatavošanas laiks 1850. līdz 1860. gadi. Nozaktas arī 2 koka svētbildes, kuru tapšanas laiks 1860. 1870. Gadi un apaļas formas altāra fragmenti. Zaudējuma apmērs vēl tiek precizēts. Par zādzību policijai ziņojusi baznīcas kalpotāji. Baznīca, kas atrodas ceļa malā, nav aprīkota ar signalizāciju. Policijā par notikušo uzsākts krimināla process. Policija aicina iedzīvotājus rūpīgi aplūkot attēlus, kuros redzami baznīcā nozagtie priekšmeti. Ja kādam ir informācija par notikušo zādzību vai jebkāda cita informācija, kas varētu palīdzēt noskaidrot personas, kas zādzību izdarījuši no baznīcas, lūgums vērsties policijā vai arī zvanīt uz ekrānā redzamajiem numuriem. Lai pārunātu šajā nedēļā plānotos darbus un citas aktualitātes, šodien uz iknedēļas informatīvo sanāksmi pulcējās Valmieras pilsētas pašvaldības un struktūrvienība darbinieki. Pašvaldības attīstības nodaļas pārstāvis informēja, ka otrdien uz kārtējo sanāksmi pulcēsies uzņēmēja konsultatīvā padome. Tajā par šobrīd būtiskākajām tendencēm Latvijas ekonomikā informēs Svedbank galvenais ekonomists Mārtiņš Kazāks. Vienlaiks notiks arī padomes priekšsēdētāja un priekšsēdētāja vietnieka vēlēšanas. Nodarbinātības valsts aģentūras dati liecina, ka Valmieras pilsētā šobrīd bezdarba līmenis ir pieaudzis par 0,1%. Šobrīd pēc pastāvīgas darba vietas ir 1158 iedzīvotāji, un bezdarba līmenis ir 9,5% no ekonomiski aktīvo iedzīvotāju kopskaita. No 1. novembra līdz 6. janvārim Vidzemes slimnīcā norisinās labdarības akcija kopīgiem sapņiem. Īstenotais Eiropas Savienības projekts līdzekļus paredzēja telpu remontam un neatliekamās palīdzības nodrošināšanai. Tādēļ akcijas laikā ik viens aicināts ziedot līdzekļus jaundzimušo intensīvās terapijas un dzemdību nodaļas vecāku istabas iekārtošanai. Ajā žūžo, māmiņu mīļo, nu es visu mūžu tavs, lāča bērns, kam ogas lasīt, lāča bērns, kam medu nest. Tas ir moto šai akcijai, un mēs aicinām, ja kādam ir vēlēšanās, atbalstīt iespēju pie mazajiem pacientiņiem vecākiem atrasties un atrasties labākos apstākļos, tādā gadījumā lūdzu. Esat laipni aicināt Vidzemes slimnīcas mājaslapā, kur ir viss koordinātas, vai arī sazināties ar Vidzemes slimnīcas vadības darbiniekiem. Atzīmējot lāču plēša dienu, tradicionāli arī šogad Valmierā notiks lāpu gājiens. Piektdien 11. novembrī iedzīvotāji ar lāpām rokā pie Valmieras kultūras centra aicinātu pulcēties no pulksteni 17. Lai 17.15 dotos uz pilsētas kapiem, kur notiks svinīgs piemiņas pasākums. Novembris Latvijā ir zīmīgs mēnesis gan ar lāču plēšu dienu, kad atceramies savus karavīrus, gan arī ar valsts dzimšanas dienu. Un gatavojoties šiem valstī zīmīgajiem svētkiem, Cēs jaunieši uzsākuši savā ziņā interesantu akciju, proti iztaujāt savus pilsētas iedzīvotājus par to, ko viņi saprot ar vārdu varonas un varonība. Atbildes jaunieši filmē un apkopos videofilmā. Ar ko jums asociējas vārds varonas? Kas priekš jums ir varonas? Nu, varonis, es domāju, tas ir godīgs cilvēks. Godīgs, godīgums.
Varonis? Grūti man pateikt to. Ar ko jums asociējas vārds varonis, varonība? Lāču plēs. Nu jā, kāpēc ne? Vada. Tie, kas žita karā, kad tie ir vajadzīgi, tie karavīri, kas cīnījās par neatkarības. Tā saka, lai mūsu valstī būtu tas, kas šobrīd ir vismaz. Meitenes, kas iesaistījušās cēsnieku viedokļu vākšanā atzīst, šajā filmēšanas reizē atbildes ir savā ziņā nopietnas, bet ir jau gājis visādi. Cilvēki gan atsakās runāt, gan arī viedokļi ir visdažādākie. Ir cilvēki, kas nevar atbildēt uzreiz, viņi saka, viņiem ir jāapdomājas, viņi nekad nav tā dzīvē reāli iedomājušies, kas priekš viņi varbūt ir varonis. Bet ir tādi, kam uzreiz nāk pirmā asociācija, pieņemsim, kaut vai kāds supervaronis vai grāmatu varonis vai arī kāds vēsturisks varonis. Katram tas skatījums ir savs. Pamatā ir tiešām tie filmu varoņi, kas, man liekas, tiešām televīzijā iesēžās, ko rāda filmus un visu, tad tiešām tas pirmais nāk prātā. Bet tagad, kad tuvāk nāk Lāčplēšu diena, arvien vairāk tomēr atbildes ir saistīts arī ar Latvijas brīvības cieņām. Taču cilvēki neslēpi, ka arī šodienas dzīve prasa savu veidu izturību. Piemēram, paskatoties uz pensionāriem, tas būtu ļoti svarīgi, jo skatoties, kā viņi dzīvo un kā valsts pret viņiem attiecās, tas arī ļoti svarīgi ir. Tātad būtībā vecu cilvēku dzīves vai dzīve pašlaik būtībā varonība. Pašiem jauniešiem nenoliedzam šo atbilžu dokumentēšana ir savā ziņā skola, kā komunicēt ar cilvēkiem. Bet taujāts, ko tad vēlas ar savu veikumu panākt vai paust cēsniekiem, mietenis atbild, ka vēlas cilvēkiem šajā steidzīgajā laikā raisīt pārdomas. Tā man sajūta ir tā, ka Latvijā cilvēki ir diezgan padavušies, arī skatoties, kas notiek tā kā valdībā un saimā, ka tā kā nolaidus šī ķepa un saka, nu jā, reikā viss tā drūmi un slikti un tā, bet ka tas varonis, nu tā varonība jau sāks ar katru no mums un ka svarīgi ir redzēt, ka mēs katrs, es varu kaut ko izmainīt, kaut vai te cēsīs, Monta var kaut ko izmainīt, te pat cēsīs. Padomāt pašiem par sevi, ko ir viņi izdarījuši un arī tiešām neaizmirst tos varoņus, kas ir cīnījušies gan par Latvijas valsti, gan cīnās ikdienā par savu izdzīvošanu un arī kaut ko izdarīt tādu labu, paliekošu priekš savas pilsētas un priekš savas dzīves un arī palīdzēt citiem. Un tāds jau arī ir moto kopumā Cēsu novadā sagaidot šīs reizes valsts svētkus. Proti katram pašam iekustināt domas, rokas un sirdis rūpēs par savu zemi un tās ļaudīm. Un viens no tādiem pārdomu brīžiem 11. novembrī būs Rožu laukumā demonstrētā jauniešu filma Cēsnieku stāsts par varonību. Madonas muzeja izstāžu zālēs ir atklāta Latvijā pirmā 20 grafikas mākslinieku kopizstāde, kur līdzās pieredzējušiem meistariem ceļu ir uzsākusi arī daudzsološa Latvijas grafiķu jaunā paudze. Biedrības grafikas kamera mākslinieku galvenais uzdevums ir popularizēt grafiku, jo grafikai, kas tehniski ir ļoti sarežģīti izpildāma, piemīt ne tikai tās tehniskā puse, bet arī sava doma, ideja un filozofija. Madonas izstādē izvietotie darbi atspoguļo arī grafikas formātu, pārvērtības laika gaitā, no miniatūrām līdz pat monumentāliem darbiem. Kad jūs atnāksiet, apskatīsiet šo izstādi, jūs varēsiet izjust mūsu domāšanu, mūsu filozofiju, mūsu vēlmes, mūsu sapņus. Darbi lielākoties ir realistiski. Katram autoram ar savu izpratni par mākslu un par grafiku. Grafikas izstāde skatītājiem atklāja ne tikai mākslinieka ieceres gala rezultātu. Litografijas vecmeisters Imants Skrepics mākslas skolas audzēkņiem ar videomateriālu palīdzību rāda, cik tehniski sarežģīts, bet tai pašā laikā aizraujoši ir litografijas darbu tapšanas process. Tāds parasts ierīnes skatītājs varbūt nemaz neatšķir ne grafikas tehnikas, ne viņš īsti izprot, ka tas nav vienkārši zīmējums ar tušu un ar citām krāsām, bet ka tas notiek tehniski sarežģītā procesā. Māris Subačs Madonas izstādē pārstāvēts ar saviem plakātiem. Mākslinieka darbi allažiet rok rokā ar filozofiju. Man varbūt vēlāk ietekmēja kaut kāda austuma kaligrāfija, kaut kāda brīva zīmējuma uz papīra, kaut kādu dzējas rindu, teiksim. Un šie plakāti nav tik stingri dogmātiski. Viņi varbūt ir tāds meditācijas objekts krāsains, ko var pielikt pie sienas un tā ilgi domāt. Viņš vienkārši grezno telpu un ir kaut kāda doma. Man vienmēr ir gribējies, teiksim, kaut kādu tādu gaismu attēlot. Daži sauc manus darbus par minimalistiskiem, tur viņi ļoti tādi minimalistiski.
viņi patiesībā ir mēģinājums kaut kādu garu izstarojumu taisīt. Madonas muzejniekiem grafikas izstādes atklāšana sasaucas ar skumjām dienām. Līdztekus rudenim dabā, rudens noskaņā tika vadīta arī izstādes atklāšana. Pirms dažām dienām aizsaules ceļus aizgājusi ilgadēja Madonas muzeja mākslas nodaļas vadītāja, arī grafiķe Vita Mālniece. Šoreiz tik ierastais Vitas acu skatiens izstādes apmeklētājus uzrunā caur pašportretu. Šeit ir viņas kolēģi grafiķi. Vita ļoti. Viņa bija grafiķe. Viņa zīmēja tušas zīmējumus. Viņas veidotie darbi, es domāju, ir mākslas vēsturē paliks kā ļoti, ļoti izcili, jo viņa bija dvēseles māksliniece. Vita šodien ir kopā ar mums. Un mēs, muzejnieki, varam tikai pateikt, nepateikt to izcili paldies par to smalkumu, par to dvēselisko darbu, ko Vita ir ielikusi. Laikmeta paradīzi visi ievēro pēc tam, kad tas ir aizgājis. Savā plakātā raksta Māris Subačs. Atved pie mums savu draugu un lieto Telia Latvija internetu vienu mēnesi bez maksas. Jo vairāk draugu piesaistīsi, jo ilgāk varēsi lietot internetu bez maksas. Sava drauga kontaktinformāciju sūti mums uz e-pastu vidzeme@telia.lv vai informē mūs pa tālruni. Informācija par akciju arī mājaslapā www.telia.lv. Piepildi savu vēlēšanos Tirdzniecības centrā Valletta! No 1. Līdz 30. novembrim iepērcies katrā stāvā 1., 2., 3. un 4. vismaz 5 latu vērtībā. Piedalies loterijā un laimē savu kārotāko preci no jebkuras Valletas tirdzniecības vietas. Loterijas noteikums lasi valleta.lv. Tavs tuvākais tirdzniecības centrs – Valletta pašā Valmieras centrā. Veikalā Sportland tirdzniecības centra Valletta 3. stāvā pieejams viens no plašākajiem ziemas apģērbu un apavu piedāvājumiem Valmierā. Nike dūnu jakas, siltas, praktiskas un stilīgas, piemērotas gan ikdienai, gan sportam un aktīvai atpūtai. O'Neill ziemas apģērbi izstrādāti tā, lai jūs justos labi jebkuros laika apstākļos. Izbaudiet ziemas priekus un esiet stilīgi. North Band – kvalitatīvi un ērti ziemas apģērbi, kas līdz šim pircējiem bijuši mazāk pazīstami, bet ja iegādāsieties, nenožēlosiet. Protest – kā vienmēr koši, krāsaini un praktiski ziemas apģērbi bērniem. Arī ziemas sporta veidi inventāri iegādājoties Sportland – slēpes, slidas un hokeja nūjas. Esi pirmais kopā ar Sportland. Īpašie novembra mēneša piedāvājumi Tirdzniecības centra Valletta klientkartes īpašniekiem. Veikalā Lindex 10% atlaida bērnu aksesuāriem. Veikalā Elīze 10% atlaida visiem šūšanas piedarumiem. Pensionāru dienas centrā atvasara otrdien 8. novembrī 2012. Tikšanās ar Valmieras fonda iespēju tilts pārstāviem, 2014. mūzikas grupa un deju kopa, 3. 9. novembrī 2010. erudītu pulciņš un angļu valodas kursi, 12. rokdarba pulciņš Made, 14. novusa spēle. Otradien 8. novembrī 2019. Valmieras kultūras centrā notiks Elīnas Gailes, klavieres un Ulantas Gailes viola koncerta cikla jaunie mūzikā koncerts. Koncertā skanēs Beethovena, Šopēna, Sensāna, Lista un citu klasiķu meistardarbi. Ieja par ziedojumiem. Laikrakstā Druva lasiet Valmieras slimnīca jaunā kvalitātē. Skolas augļu programma nodrošina bērniem vitamīnus. Zviedrijā audzētas kartupeļas Latvijā tomēr netirgo. Badmintonisti beidz sezonu ar uzvarām. Laikrakstā Liesma lasiet. Masalacas slimnīca strādā bez parādiem. Stāvēt par mežiem – tas pats, kas stāvēt par Latviju. Tā Dainis Īvāns. Pilsētas kods Valmierā. Olimpiskā centra saimniecība un jaunais futbola stadions. Laika ziņas tapuši sadarbībā ar Signāls EM autoservisu Madonā. Signāls EM – plašākais lietoto rezerves daļu piedāvājums Madonā. Jaunas un lietot ziemas riepas par draudzīgu cenu, lai jūs un jūsu auto būtu gatavs ziemas sezonai. Mēs parūpēsimies par jūsu auto.
Nākamajā diennaktī Vidzemē saglabāsies pārsvarā mākoņains laiks, tomēr nokrišņi nav gaidāmi nedz naktī, nedz arī dienā. Naktī un no rīta vietām iespējams veidosies migla. Pūtīs ziemē rietumu vēža ātrumu 2 līdz 7 metri sekundē. Gaisa temperatūra naktī gaidāma no 0 līdz plus 5 grādiem. Savukārt dienā gaisa temperatūra solās būt no plus 4 līdz plus 8 grādiem.